SMS Kredit LV piedāvā mūzikas ierakstu gada balva Zelta mikrofons 24. Februārī Latvijas Nacionālajā operā. Kategorijā Gada radiohits izvirzīti. Tev piedzims bērns, Dons. Saule šodien augsta, Music. Pāriet bailes, Dons. Jauns sākums per Brown Eyes and All the Rest Carnival Jules Zelta mikrofona ģenerālsponsors SMS Kredit LV nobalso par savu gada dziesmu tirdzniecības parkā Alfa un 24. Februārī skaties koncertu ceremoniju no Latvijas Nacionālās operas kanālā LNT, jo mūsu mūzika ir mūsu zelts.